Koncerta uzvedums rakstītāja ir plānots, ir auklēts kā muzikāls stāsts par vienu izcilu un abrīnsvērtu dižu personību. Ne tikai radošu personību, bet personību, kas liek mums aizdomāties vispār par mūsu dzīves jēgu, par mūsu dzīves sūtību, par mūsu spēku izdzīvot jebkādos apstākļos. Broņislavs Martuževs dzīves stāsts kaut kādā veidā tīri man personīgi ir uzrunājis ļoti tieši, ļoti nepastarpināti, bez nekādiem intelektuāliem un filtriem. Tā ir kaut kādā veidā ļoti kaila un brīžiem asa patiesība, aiz kuras nemaz nevar tik viegli paslēpties. Man pat negribētos akcentēt to muzikālo ietērbu, kas šo stāstu mēģinās izstāstīt. Mēs katrs mēģinājām, gan komponists, gan arī šobrīd izpildītāji mēģinājām katrs kaut kādā veidā pieķerties pie Broņislavas Martuževas priekšauta stūrīšu un kaut kā pateikt paši sev, jā, mēs arī gribam būt kaut nedaudz tik izturīgi, kaut nedaudz tik lieli, kaut nedaudz spējīgi pietuvoties šim cilvēciskam lielumam. Un man liekas, tā ir tā labā zīme, kad mēs ar šādu gribēšanu kļūstam, manuprāt, labāki, atklātāki. Arī pats muzikālais stāsts līdz ar to mūs paties savā sirsnībā.